Šimadzu. Šimadzu uztaisīs no viena klucīša, divas klucīšas. Divas, jā. Mēs laikam sāksim. Mēs varam sākt, jā? Jā. Skaties, skatāmies. Ja tas process ilgs kaut kur 30 sekundes. Es jau redzēju. Uzmanīgi. Cik viņam liek to slodzi? Es esmu, teiksim, tā. Uzlicis viņam 4 kg pieaugumu katru sekundi. Jo iepriekš bija... Tad mēs redzēsim, pie cik kilogramā viņš aplīst, jā? Jā, var tā pārveidot, jo es runāju populāri zinātniskā valodā. Es nepielietoju tā. Šitam džekam vajag vienkāršāk stāstīt. Nē, nu nedrīkst, tie vienkārši tā... Labi, skaties, tu viņus aplīsīs, tas klucīts. Skaties, viņš tagad spiežas, viņš vien vēlāk spēku. Tādu izliekšanos neredzēs, jo šis strauss un atrēs nebūs tā izliekšanās. Mums vienkārši krakšana. Nebūs skaļi. Nebūs pārāk skaļi. Nebūs. Beidzās. Trausē paraudu, beidzās. Tāds bija nepieciešami 146 kg. Un tā vienkārši ņūtums. Jā, lai pārlaust. Šitam te var uzkāpt divi džeki virsū, viņš te kā tad salūzīs. Sausais ir mūsu iPhone saplīns.